Re, viss ēters ir te! Un Harkivā atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa žurnālists Gīns Amoliņš un operators Ingus Graudiņš. Ar viņiem šobrīd esam sazinājušies tiešraidē. Labvakar, Gīnt, kāda ir situācija apgabalā? Vai Ukraiņas spēki turpina pretuzbrukumus, lai atbrīvotu okupētās teritorijas? Labvakar. Ukraiņas spēki pēc pagājušajā nedēļā piedzīvotās ātrās ofensīvas, dodoties pretuzbrukumos un ātri atbrīvot daudzas teritorijas, pēdējās dienās centušies ir virzīties uz priekšu, mēģinot atkarot, atgūt, deokupēt vēl pēdējās teritorijas, kas ir palikušas Krievijas okupācijā Harkivas apgabalā. Ukraiņas prezidents Volodimirs Zelenskis šodien paziņoja, ka ir atbrīvots jau gandrīz viss Harkivas apgabals, spriežot pēc publiski pieejamajām kartēm un informācijas, tie varētu būt aptuveni vēl 3-4%, kas joprojām ir Krievijas okupācijā. Šodien armija tiek ziņots sociālajos tīklos, vismaz, ka ir pilnība atbrīvot arī Kupjanskas pilsēta, kas iepriekš vēl bija strīdīga teritorija, tur norisinājās smagas kaujas, taču arī pat labam tā joprojām atrodas tuvu frontes līnijai. Tādēļ šī virzība turpinās uz priekšu, taču, protams, pat labam tā ir mazliet lēnāka nekā tas bija vēl pirms dažām dienām, un šobrīd Harkivas apgabalā galvenā uzmanība tiek pievērsta, kā tik minēts iepriekšējā sižetā, Krievijas okupācijas seku apzināšanai. Bet kāds ir iedzīvotāju noskaņojums Harkivā pilsētā, kas mēnešiem ir bijusi pakļauta Krievijas apšaudēm? Jā, šeit Harkivā ir tumšs, pat laban joprojām ir spēkā princips, ka nakts laikā, ja apgaismojums netiek ieslēgts Harkivā pēc pagājušajā nedēļā piedzīvotās straujās pozitīvās notikuma virzības uz priekšu, cilvēku noskaņojums ir optimistisks un arī kaujiniecisks. Tajā pašā laikā joprojām ir bažas, ka Krievijas apšaudes var turpināties. Proti, Krievija tagad ir nepietiekami tālu atbīdīta no Harkivas. Iepriekš tā šeit bija tuvāk, varēja apšaudīt diezgan bieži pilsētu ikdienu ar artilērijas šāviņiem. Tagad Krievijas armija ir padzīta, taču ir bažas, ka tā var pielietot raķetes, kas arī ir ticis darīts pēdējās dienās. Piemēram, pagājušā nedēļā bija trieciens pa vietējo termoelektrostaciju, kādēļ pilsētā pazuda elektrība. Tādēļ šāds ir noskaņojums šodien. Tikāmies arī ar aptaujājām cilvēku šeit. Lūk, viens no ieskatiem viedokļiem par noskaņojumu šeit Harkivas iedzīvotāju vidū. Pēc sprādziena termoelektrostacijā visi iespringa, jo nebija skaidrs, kas būs tālāk. Tagad situācija kļūst skaidrāka. Tagad, pateicoties mūsu puišiem, atbrīvots jau gandrīz viss apgabals. Šodien droši vien vēl vairāk pilsētu un ciemu atbrīvoja. Noskaņojums ir labs, noskaņojums ir kaujiniecisks. Tajā pašā laikā arī šeit šodien bija dzirdama gaisa trauksme, līdz ar to kaut apšaudušu intensivitāte ir mazāka nekā iepriekšējos mēnešos, šīs bažas joprojām saglabājas. Tajā pašā laikā, protams, ir šis optimistiskais noskaņojums, un cilvēki sāk pamazām atgriezties pilsētā arvien vairāk. Pēdējo reizi, kad šeit bijām aprīļa vidū, pilsēta bija burtiski tukša. Arī šobrīd var teikt, ka tā ir pustukša, taču satiksme ir intensīvāka un cilvēku ir vairāk, taču joprojām tālu no tā, kā šeit bija pirms Krievijas pilnapmēra iebrukuma. Taču cilvēki pamazām atgriežas, un tieši šodien šeit arī sastapām Naģeždu, kas te ir atgriezusies burtiski pirms dažām dienām. Lūdzu video. Ощущения были очень радостные, и скажу честно, мы у меня ребёнок, поэтому мы не были в Харькове. Bija ļoti priecīga. Man ir bērns, un es nebiju Harkivā. Mēs bijām Polijā, cēlāmies kopā ar harkiviešiem, kad telefonā skanēja gaisa trauksme. Jo man šeit ir vīrs, šeit vecāki, kuri nekur negribēja braukt. Tādēļ visu laiku sekojām līdzi. Kā uzzinājām šos jaunumus, nolēmām atgriezties mājās. Ceram, ka mūsu Harkivu atbrīvos un to atjaunosim.
Mājās vienmēr ir labāk. Poļi mūs uzņēma labi, bet mājās ir labāk. Tāpēc ceram, ka šeit viņi vairs neatgriezīsies, šie cilvēki, ja viņus tā var nosaukt. Dzīvosim šeit un strādāsim, un viss būs labi. Budim dzīt žīt, rabotat, visu būt harašu. Tālūk, cilvēki sāk pamazām atgriezties, un, protams, pēc šo te plašo teritoriju deokupācijas paredzams, ka cilvēki atgriezīsies arvien vairāk. Tajā pašā laikā Harkivas apgabala vadība ir brīdinājusi tikko pēdējās nedēļas laikā atbrīvotajās teritorijās pagaidām atgriezties piesardzīgi, jo daudzas vietas ir mīnētas un ir arī bijuši vairāk ziņojumi pēdējās dienās, ka cilvēki ir cietuši nejauši uzkāpjot uz šīm te mīnām. Un tāds lūk ir noskaņojums Harkivā. Turpināsim ziņot no apgabala par to, kā šī situācija attīstīsies tālāk. Paldies, Gin, gaidīsim jūsu nākamās reportāžas mūsu turpmākajos ziņu izlaidumos. Atgādināšu, tie bija kolēģi Gins Amoliņš un Ingus Graudiņš no Harkivas, Ukrainā.